Tad par Latgali. Latgales plānu. Es te palūdzu paanalizēt to plānu. Kas sanāk? Ļoti interesanti. Ļoti interesanti. Latgales plānā paredzēt 28 pasākumi. No tiem 23 pasākumi vai 82% nav specifiska Latgalē. Tie ir vispār Latvijas pasākumi. Nu, tā skaitā nevar uzskatīt, ka Terehovas robežu šķērsošanas punkts būtu priekš specifiski priekš Latgales. Tāpēc, ka nu, Latgales prece, imports, eksports tur sastāda 0,1% labākā gadījumā. Tā ir robežu pāreiste ap Eiropas Savienību un Krieviju. Un nekādā gadījumā starp Latgali un Krieviju. Lūk, specifiski Latgalei ir paredzēt tātad 5 pasākumi. 5 pasākumi. 5 pasākumi. Tad viens pasākums, kas ir izpildīts 6000 latu vērtībā, veidot un pārraidīt informatīvos sižetus par Latgali. Pa 6000 latu. Tas ļoti veicināšot uzņēmējdarbību, attīstību, nodarbinātību un Latgales uzplaukumu. Tad viens. Es nedzirdu jūsu smieklus. Nākošais. Atvērt Latgales vēstniecību Rīgā. Goda vārds, 11. Punkts. Pie tam šis punkts nav izpildīts. Viņš nav izpildīts vēl pie tam. Ir izdarīts, tagad valdība izdarīs izmaiņas. Kādus jūs domājat? Nē, vēstniecība vairs nevērs. Ko vērs? Pārstāvniecība. Saprata, ka Latgalē var pieteikt savu neatkarību, tāpēc vēstniecība neder. Tā, vēl palika 3. Izveidot pārnozaru uzņēmēju atbalsta mehānismu Latgalē, tai skaitā konsultatīvo tīklu. Nu, tas nav izdarīts, protams. Un šai laikā atrasts viens investīciju projekts. Viens investīciju projekts. Piparbode. Tāds ir tā, nākošais. Kurš tas bija? Nu, Terehovs un Vientuļa šķēršošanas, robežu šķēršošanas punktu mēs nevaram attiecināt uz Latgali. Nu, un atjaunot ceļu infrastruktūru no valdības ziņojuma, tad tur ir iedoti 2,5 miljoni latu. Nu, kā jūs domājat, uzliekot cieto melno segumu Latgales ceļiem par 2,5 miljoniem latu. Vai Latgales uzplaukums ir gaidāms ļoti strauši un ātri? Atverot vēstniecību un pārraidot pa 6000 latu informatīvus raidījumus par Latgali. Par viņu neapšaubāmi talantīgajiem amatniekiem, tiem podu darinātājiem, ko man arī snupiķi šo to un vārs. Tieši par to mums visu laiku lāmā Latvijas televīzija, ka mēs sūtām sižete par rūpniecību, un viņi visu laiku no mums pārmēta. Ot, skatoties uz Latgali. Ot, viņi īsti televīzijas darbinīgi, viņi visu laiku sūta, es nesmējos, par podniekiem, par amatniekiem. Jā. Nu tā. Tad, es jums vairāk varu pateikt. Latgales rīcības plānā ir pasākumi, praktiski visi, 20 pasākumi, vairāk, kuri tiek realizēti Latgales pilsētā. Kā jūs domājat, kurā? Nē. Nē. Jūs iztēli ir ārkārtīgi aprobežot, mīļo. Rīga? Tai skaitā. Ventspilī. Ventspils ir pie Latgales. Jūs to nezinājāt? Jums vajag pierādījums? Profesionālās izglītības infrastruktūras sakārtošana. 11 projekti. Latgales plānā.
Bet tie kompetenti centri Liepāja, Ventspils, Jelgava, Rīga, Ogre, Valmiera. Un vissliktāk tiek realizēts. Taisnī Austrum-Latgales profskolas projekts, kurš nenotiks vienkārši. Nē, nu tas ir 99,9% viņš nerealizēsies. Tā kā Ventspils ir pie Latgales pēc sprūģa prāta. Ja? Vatskot, ka es iebāzu degunu, es brīnos, vai tad tik tiešām tā valdība tik neaptaurēt, ka tas sprūčiņus visus vazājas degunu. Pilnīgs vaiprāts. Nu, te nekā nav tajā Latgalē. Pilnīgi nekā. 2,5 miljonu latu un propagandas raidījums un vēstniecība. Nu. Vot tāds mums stāsts. Un klādzina, kad nu, tur milzīgs solis uz priekšu spērts. Jā. Pie tam, mums ir tāds nacionālās attīstības plāns 14-20 gadam, ko starp citu pieņēma pirms diviem mēnešiem. Pirms diviem mēnešiem, 14-20 gadam. Kā es domāju, plāns paredz reģionālos attīstības plānus? Viņš neparedz. Neparedz. Paskot, šādi plāni nav likumīgi. Ja kas. Pēc nacionālās attīstības plāna 14-20 gadam, ko tikko valdība akceptēja un Saeima. Nu, valdošā koalīcija. Nu, tāds stāsts. Tā kā Ventspils pie Latgales.